Mani sauc Miķels Baštiks, un šis ir Aesthetic Podcast, kurā runājam par dizainu un zīmolu veidošanu. Šajā reizē tiekamies ar zīmolvedības stratēģi Edgaru Petersonu un runājam par to, kādēļ ir svarīgi veidot vienu skaidru asociāciju savam zīmolam un kādēļ uzņēmumiem no Latvijas ir nepieciešama vairāk nekaunības, lai izsistos pasaulē. Cik tev tā pieredze ir bijuši, tas, kad ir kaut kāds tendens vai tās kultūras iezīmes, kas ir kaut kādas timeless lietas, kuras ir vienkārši tāds fundamentāls patiesības, nu, lielākā daļā, vismaz rietuma pasaules, un tad atkal ir kaut kāds ļoti mikrokulturāls, vietējās kultūras iezīmes, vai būvējot to zīmo platformu, tu vari paļauties uz tām tādām fundamentālām lietām, ir vairāk jāfokusējas uz tām, mikro tendencēm vietējā kontekstā. Tas, kas ļoti, ļoti atšķirās no valsts uz valsti un pat no reģiona uz reģionu valsts iekšienē, tīpaši lielākām valstīm, ir humors. Ja tu savā zīmolā mēģini definēt kaut kādu šo te jautro humorīgo izteiksmes veidu, un tur var diezgan viegli iebraukt ne tur. Man pat ir bijis gadījums, ka tā ir Baltijas kampaņa, un Lietuvā, Igaunijā visiem, Lietuvā, Latvijā visiem viss šķiet smieklīgi, un Igaunijā nesaprot joku. Nu, to pašu. Tāpēc es domāju, tas ir tāds viens, ar ko vajag uzvanīties. Strādā references uz izcelsmi, nu, Eiropai kopumā, ja tu vari pateikt, ka tu esi no Eiropas, ir kaut kāda kvalitāte zīme. Tad katrai valstī, protams, ir kaut kādas atsevišķas asociācijas ar to, kas viņām ir, tur Skandināvijas dizains, vācu kvalitāte un tā tālāk. Latvijai vai Baltijas reģionam pamazām veidojās kaut kādi tā kā viedoklis, vismaz dažos tirgos par to, ka jā, šeit ir tā kā cilvēki vai sastāvdaļas vai procesi, kas ir tuvāki dabai. Ekoloģiskāki. Tur jāskatās arī no kategorijas uz kategoriju, kā es nesen runāju ar studentiem par cenošanu, vai ne. Ir kategorijas, kurā tev jāuztur bezmaz vai mākslīgi augsts cenu līmenis. Nu, šampaniec pa 8 eiro, tev nebūs asociācija, ka tas kaut kas ir labs. Kaut kas labs, vai ne. Līdzīgi arī dizainā. Nu, tā kā, man liekas, tas, kas vienmēr strādā, tā tendence, atbildot vispārīgi, varbūt nepalīdzēs, bet strādā vienmēr tas, empātija strādā. Ja tu atrodi to, kas ir aktuāls, svarīgs, interesants, uzrunājošs tavai auditorijai, tad tev pašam arī ir jāsignalizē tas, vai ne? Liekas, Sēts Gadīns arī to pašu, ko tu saki, viņam bija tā frāze, kad tu nevar tikt pamanīts kā zīmols, pirms tu pats nepamani tos cilvēks, ar ko tu gribi runāt. Man liekas, tas ir tieši tā empātijas. Es arī dažādos semināros parādu pudeli bez etiķetes un bez norādēm, kas tas ir. Un jautāju cilvēkiem, nu, kas tas ir, un tad viņi tur interpretē. Tad es parādu absolūtu pudeli bez etiķetes. Tad visiem uzreiz viss ir skaidrs. Zīmols ir tas, kas tev ir galvā, un tas, ko tu par viņu domā. Tu jau reflektē par to zīmolu, izejot no tām zināšanām, kas ir tev, vai ne? Līdz ar to, lai tu radītu veiksmīgu zīmolu, tev jāatrod tie saskars punkti, kas ir tā cilvēka zināšanas, asociācijas un tam līdzīgi, un jāmēģina atrast, nu, tas, kur tu salipinies ar viņu kopā, un ka patiesībā tas cilvēks veido uztveri par šo te zīmolu, nevis no kaut kā pilnīgi jauna, ko tu viņam pastāsti, bet kaut ko, ko viņš jau intuitīvi zina, saprot un apzinās. Un tu vienkārši iegulsti viņa esošo kaut kādu zināšanu pasaulē. Jā, ne, ka tu paņem to matricu, ko viņš jau saprot, un pamaini tikai tik daudz, lai tas būtu kaut kas jauns, bet nevis pilnībā kaut ko citu. Jā, jo man liekas, ka tā radošajās industrijās tā pašmērķīga tiešanās pēc originalitātes ir ļoti kaitnieciska, jo radošums bieži vien var nozīmēt arī paņemt esošu klišeju un pievienot viņai kaut ko interesantu vai pagriezt viņu no citurienes. Un, piemēram, ja tev ir pilnīgi absolūti plašpatēriņa čipšu produkts, vai ne, un tu tagad viņu uzdizainēsi vaiprātīgi, askētiski. It sevišķi, ja tas ir uz kaut kādiem, nezinu, varbūt tīņiem orientēts vai bērniem vai ne. Mana hipotēze būs tāda, ka viņš nekotēsies kā plašu patēriņa pieejams cenas produkts. Viņš tur plauktā vientuļš stāvēs, kamēr visi kliedzošie
ar kaut kādiem 3D burbuļiem sadizainētie pakas vienkārši lidos no plaukta. Jā, man liekas, tieši par pusaudžiem tāds interesanti, kur atrast to līdzsvaru starp to, kad tādī vecumā tu gribi piederēt kaut kādai grupai un signalizēt, kad redz, kur man ir tur konkrēti zīmoli. Yeah. Un tīpšā laikā arī tā ir grupa, kas kā grupa viņi grib atšķirties no tās, kas bija pirms viņiem. Un kā tu var izlavierēt ar to, kad viņi, tā kā, viņi ļoti vēl trausli, viņi grib to piedarības sajūtu ļoti izteikt, bet kā grupiņi atkal grib atšķirties. Un kā tad uzkodēt precīzi to zīmolu un dizainu? Nu jā, un tas, man liekas, izaicinošākais bieži vien ir tīpaši mazajos tirgos. Jo tu vari piederēt globālai kaut kādai kustībai vai subkultūrai, bet absolūtos cipros Latvijā tu varbūt pārstāvi pārdesmit cilvēkus. Un tad jautājums tam zīmolam, kurš, piemēram, operē tikai reģionāli Latvijā, un, piemēram, mērķos tiem pašiem jauniešiem, un tad tu skaties, ka tie jaunieši iespējams ir sadrumstaloti tajās mazajās subkultūriņās, kas globāli un globāliem zīmoliem ir aizsniedzama, jo viņi skatās globālos mērogos un absolūtos ciparos ir vērts investēt tajās grupās, jo viņas sastāda 100 000 un miljonus, bet lokāliem zīmolam lokāli strādāja tikai Latvijā, tā grupa varbūt pārstāv kaut kādas 10 vai 100 cilvēkus, līdz ar to tev ir, nezinu, tāpat jāskatās un jāatrod kaut kāds aritmētiskais vidējais, un tad te arī jautājums, cik daudz tu vari tā kā būt tāds, kurš izceļās, izaicina, atšķirās. Tu pieskārši to tēmu par to tirgus izpēti, cik tu redzi, ir vērts pirkt kaut kādas, tur jauns zīmols, viņš startē, ka pirkt, nezinu, par pāris tūkstošiem kaut kādas tirgus pētījums, vai kā tu dabūni tos kaut kādas kvalitīvos datus, un lai tas nav tikai uz intuīciju balstīts? Par izpēti jādomā dažādās līmeņos. Mēs vienmēr sākam sadarbību ar klientu, ar interviju raundu. Daudzi klienti pēc tam ir atzīmējuši, ka tā ir viņiem tāda korporatīvā psihoterapija, nu, ka mēs identificējam uzņēmumu iekšienē, kas, piemēram, ir tie atslēgas cilvēki, funkcijas, ar kuriem ir vērts parunāt. Un te mēs runājam par jebko no īpašniekiem līdz, nezinu, viršu gadījumā ar staciju vadītājiem, darbiniekiem un tā tālāk. Un tas jau, tā jau ir izpēte. Nu, tā kā mēs vienkārši to neasociējam ar izpēti, jo tur pretī nav pētījuma kantors ar 120 slaidiem, tabulām un grafikiem, vai ne? Bet tā ir izpēte. Un tā ir ļoti svarīga, lai uztaustītu par to, kas tas bizness ir, kas ir tas zīmols, kas ir tas uzņēmums, kas ir tas tirgus. Un balstoties uz statu, bieži vien saproti, kur tad tev pietrūkst tā informācija un kurā virzienā tev jāveic papildus izpēte. Nākamais ir publiski ir ļoti daudz pieejamās informācijas, daudz dažādās nozarēm. Nezinu, nozara asociācijas publicē dažādas pārskatus pētījumus lokāli un globāli. Dažādas konsultāciju kompānijas, visādi McKinsey un Boston Consulting Group un tam līdzīgi arī veido diezgan publiski pieejamas lietas. Valsts sektors diezgan daudz veic pētījumus, dažādas ministrijas, Eiropas organizācijas un tā tālāk. Līdz ar to tā publiskā informācija ir ļoti daudz. Plus arī pašam personiskie novērojumi, tos arī nedrīkst, nu, tā kā diskreditēt. Nu, un tad ir nākamais jautājums, vai tev vajag veikt personalizētu pētījumu, vai tev vajag iegādāties kādu šo sekundāro pētījumu, kas ir veikts, bet ir par maksu. Un tad ir jāizvērtē tā tīri ekonomiski. Piemēram, ja tu iegādāsies par lielajām naudām vai mazajām naudām to ekstra pētījumu un iegūsi vēl 5 līdz 10% pārliecinātību, un tu būsi nevis 75% pārliecināts, bet 85% pārliecināts, vai tie 10% tev atmaksāsies. Nu, un jebkurā gadījumā ne tikai marketingā, bet arī investīciju jautājumos, produktu attīstības jautājumos, tam līdzīgi ir jāreķinās ar daļu nezināmā. Tu vienkārši, tev ir kaut kāda riska prēmija, kas tev jāsamaksā, ko tu nezini. Ja tu paskatās tagad gan arī uz visiem tādiem nu, pasaules mēroga celebritijiem, ir savi zīmoli pat vairāk. Nu, tur Kimā ir tagad kosmētikas līnija ļoti labi uzdizainēta, viņai tie zīmoli vairāk. Misteram Beastam tur ir šokolādi, vēl kaut kas The Rock, viņam ir tur savas enerģijas dzēriens. Nu, tā kā principā katram celebritijam tagad ir vairāk zīmoli un iespējams pat vieglāk ir uztaisīt veiksmīgu zīmoli, ja tev ir
ja tu esi kaut kāda zināma persona, tu atrod ražotāju un uztais zīmolu, jā. Nekā ražotājiem tagad būvēt kaut ko no nulles. Un... Bet es teiktu tā, ka tīsnībā uz visiem tiem slavenībām, uz viņiem jāskatās vairāk kā tādām korporācijām, līdzīgi kā Procter & Gamble un Unilever vai visiem citiem, vai ne? Ka rekur tev ir atpazīstama zīmols vai kompetence vai līdzekļi, lai tu produktu portfelī iekļautu ar vienu jauns produktu. Tev tas izdosies, jo visticamāk tev ir tas vārds, ar ko tu eji pa priekšu. Un visticamāk tajā portfelī viņu gadījumā kaut kas nomirs pēc gada, kaut kas parādīsies jauns, viņš tāds ļoti fluīds, vai nebūs. Līdzīgi kā korporācijām, vai ne? Tur, teiksim, tu palaidi jaunu produktu līniju, aiziet, super, neaiziet, nokilvēm. Nu, atceramies, Madarai bija dzērienu līnija, vai ne? Nu, bija, acīm redzot, bija hipotēze, ka ir pietiekami spēcīgs zīmols, ir atbilstošas asociācijas, lai iet jaunā kategorijā. Tirgs teica, ka nē, aizgāja atpakaļ uz kosmētiku. Es domāju, slavenībām līdzīgi, vai ne? Tur Mr. Beast varbūt ir loģiski piedāvāt šokolādi. Nu, iespējams, ir kaut kāda produkta kategorija, kur viņš ieies, apbedzināsies. Mana hipotēze tāda, ka visiem šiem publiski zināmajām personām tā auditorija, kas ap viņiem pulcējās, ir jau ļoti konkrēta, un viņiem ir līdzvērtīgs pasaules skatījums caur to saturu, ko tas cilvēks rada. Un tādējādi ir vieglāk nopozicionēt to zīmolu jauno, tādēļ, ka tā auditorija jau ir skaidra, viņa ir savākt vienkopus. Kamēr, ja tu esi kaut kāds, nezinu, šokolādes ražotājs, tev ir tā auditorija jābūvē no nulles, tev ir jāatrod, kur viņi ir, vai ne, tad, ja, kur viņi pulcējās, kā viņus uzrunāt, kā sasniegt kaut kādu respektu tās grupas ietvaros, ir daudz, daudz sarežģītāk, nekā tev jau auditorija redz, kur ir pāris miljonus cilvēku tev Instagramā seko, un tad tu vienkārši jebko, kas viņiem vajadzīgs padod, un tad, ka tā auditorija beigās ir svarīgāka nekā produkts. Tev ir auditorija, tu vienkārši viņai var piedāvāt jebko. Jā, bet te ir, man liekas, viena atšķirība. Ja tu esi organizācija un institūcija, tu esi organisms, kas jau ir grupa ar darbiniekiem, komandu, lēmumu pieņēmējiem un tam līdzīgi. Un tā grupa arī ir kā, sapulcinās ar sevi līdzīgi domājušos, cerams vai ne. Katrai organizācijai savu rituālu, savas founding stories, tā tālāk un tā joprojām. Un viņa ir imūnāka pret tādām ļoti krasām izmaiņām pozitīvā ziņā. Un pārstāv kaut kādu paredzamāku virzienu. Un tad tev ir, teiksim, šis te indivīds, kur nu, būtībā personības kults, ja, kur tu uzbūvēsi visu sevi kā personību un to, ko tu dari. Vienalga, vai nu, tā, kā tā ir tava publiskā persona, vai tiešām tu tāds esi. Un tad, nu, atcerēsimies, ir kaut kāda pēdējā gadījuma, ne, kur kaut kas tev notiek personībā, galvā, vai viedokļos, vai citādi, un tad tu nezinu, pamaini uzskatus vai, teiksim, pēkšņi izpaudi kaut ko, kas tev ir bijis iekšā un ko tu esi noklisējis, kaut kāda antisemētiska izteiciena vai kas cits. Un tad ir jautājums, nu, tad tā tava uzbūvētā auditorija, viņa tā kā ies līdzi tam, pieņemsim, marazmam, ko tu sāc ražot, vai neies līdzi. Un tad vienā brīdī tu saproti, ka tāds jēj vai Kanja West vai ne, nu, vienā dienā ir miljardieris. Nākamajā dienā izrādās, ka zīmola no tevis atsakās, produktu kategorijas atsakās, auditorija atsakās. Bet atsakās auditorija, tas ir interesanti pārāt, jo tā kā... Es domāju, konkrēti šis gadījums vēl ir pārāk... Agris. Agris, jā. Bet, man liekas, ir bijuši precedenti, tas pats klasiskais gadījums ar Nike un Tiger Woods. Man tā intuitīvi liekas, ka tā auditorija tomēr... vairāk šobrīd uzticās tam individam nekā korporācijām. Nu, tā kā man jājautā, es domāju, ka tā auditorija, kas pulcējās ap to individu, drīzāk paliks ap to individu, nu, plus mīnus nekā ar kaut kādu lielu korporāciju. Zin, kā es teiktu, ka īsnībā, man liekas, ka jebkurā gadījumā uzticās cilvēkiem vienalga, vai tās ir korporācijas vai influenceri, jo, ja tev, piemēram, ir sajūta, ka es influenceri vai personības stāv komanda, kas ražo saturu, bet šis te influenceris vienkārši runājuši mute un tu viņam netic, cilvēki novērsīsies vienā brīdī. Ja tev ir korporācija, kurā tev, nezinu, pieņemsim, ir
ļoti spēcīgs vadītājs vai dibinātājs, kurš ir atvērts un runā ar auditoriju, un tu viņu redzi un empatizē ar viņu, tu izticēsies korporācijai. Vai pat, ja pat tu neredzēsi korporācijai reāls sejas, bet jutīsi, ka viņi ir cilvēciski un ka aiz viņas stāv komanda, kas tik ļoti nenovērtēts tā kā parādīt visu šos aizkadru procesus, komandu, cilvēkus, kas reāli stāvēs produktu un zīmolu. Un man šķiet, ka tas runa ne tikai par cilvēcisku empātiju, bet arī par saturu, kas tev tur palīdz digitālā vidē. Kad tu sāc jaunu uzņēmumu, tad bieži vien tu sāc ar to savu produktu. Un tu domā, man būs tāds produkts, un tad es viņu kaut kam tirgošu. Un kamēr tas mūsu sarunas kontekstā, ja tev jau ir auditorija, tev daudz vieglāk ir sameklēt produktu, kurš trāpīs, jo tu jau jūti to auditoriju daudz ciešāk, tev viņi tur ir. Un es domāju, ja tu sāc jaunu tagad jebkādu uzņēmumu, vai nebūtu bezmazvēj jāsāk nevis ar produktu, bet tev būtu jāuzbūvē tā savu auditoriju, tā kā tu saki, rādot procesu, rādot aizkulises, un varbūt tu procesu laikā vispār aizēji pavisam kaut kur citur, nekā tu sāc produktu, un tagad ej un klauvē pie visām durvīm, kurš tad beidzot šito notiks. Šeit kontekstā šo visu ir viens, man liekas, par maz novērtēts kanāls zīmola identitātes veidošanā. Tas ir pārdošanas kanāla un pārdošanas stratēģija. Un tad, piemēram, šiem cilvēkiem, kas ir jau personības, nezinu, vienalga YouTube vai kaut kur citur, viņiem jau rekur ir gan komunikācijas, gan arī bieži vien tas ir viņu pārdošanas kanāls. Nu, Instagramā vai vēl kaut kur, vai ar caur vienu klikšķi viņš var aizvest uz savu mājaslapu, kas ir viņa pārdošanas kanāls vai jau kas cits. Tas bija nereti, teiksim, ja atnāk kaut kāds jaunuzņēmums un saka, rekurā, nu, tā kā mums vajag marketinga stratēģiju vai identitāti. Tad tas, ko es arī vienmēr tā kā mēģinu saprast un uzdodu, kāda ir pārdošanas stratēģija, kādas pārdošanas kanāls izvēlēsies, kādas izplatīšanas modeļi ir atšķirība, vai tu esi zemo cenu veikalā, vai tu esi premium universālu veikalā, vai tu izplaties tikai vienīgi caur savu internetu veikalu, vai tu ir kāds trešo pušu internetu veikals. Un tā tālāk, jo tas tad attiecīgi arī definē tavu auditoriju, kas tev gal galā beigās sekos, vai ne? Tas definē arī to, kā tev vizuāli ir jāizskatās, nu, konteksts, vai ne, kurā tu atrodies. Tāpēc es domāju, ka uzņēmumiem ir bišķi komplicētāk un tehniskāk jāpieiet auditorijas arī audzēšanai. Viens ir jā, protams, produkti, komanda, stāsts, izplatīšanas kanāli, pārdošanas kanāli, komunikācija un tā tālāk. Un skaidrs, ka tās sākotnējās investīcijas korporācijai vai jaunuzņēmumam būs augstākas nekā tad, ja tev jau ir gatava šīta persona. Bet nevajag aizmirst arī, ka šīta nosacīta gatavā persona jau arī visticamāk vairākus gadus ir investējis savu laiku, savu naudu, savus kaut kādus resursus, lai sevi uzbūvētu par tādu personu. Tā kā ja no visām tām stratēģijas un zīmola platformas un veidošanas visiem instrumentiem un kas vien ir pieejami, varētu vienu, divas vai trīs lietas tikai izdarīt. Jauns uzņēmums tikai tagad sāk, kas būtu tās vienu, divas, trīs lietas, kuras teikt, ja neko citu mums, nezinu, budžets laiks neatļauj, bet tad vismaz šo izdaram un tas tam būs kaut kāds atgriezniskā vērtība visaugstākā. Man liekas, ka ir jāsāk ar to, ka tu pasaki, kas, piemēram, ir četras lietas, kompetences, ko tu ļoti labi māki darīt. Kas ir tie iemesli, kāpēc tev var ticēt. Un tad spoguļa režīmā ir kas no šīm četrām lietām, kas ir tas, ko tu var teikt, kas ir rezultātā ieguvums, nu, ko šiet tev gala klients vēlums, ka viņš ir definēts, kas ir tās patērētājs naudas, ko tad viņi iegūst. Tas ir, tā kā tas būtu nu, tādas biznesa puses. Otrā lieta būtu definēt jā, to zīmola tonalitāti un personību. Tas jau tā kā arī nu, atšķir, kā tu uzvedies tirgu, kā tu izskaties tirgu, bet arī, piemēram, kaut kādas praktiskas lietas kopā ar, nezinu, dizaina partneriem vai citādi definēt, nu, ka mēs pārstāvam šo konkrēto krāsu. Mums dominē šādas formas, jo tas arī ir, nu, tā kā tīpaši digitālajā laikmatā ļoti būtiski. Piemēram, tāpat, nu, ja tev ir kaut kāda šī signature krāsa, vai ne, ja tu viņu var iesēdināt cilvēkam
kā ar sevi asociatīvu krāsu, tev atliek bieži vien, nezinu, banerī vai kur vienkārši parādīt krāsu un viss skaidrs, kas ar mani runā. Tas tad viens ir tas, ka kompetences, ko tu dari, plus tad, kā viņas translējās tajā iegūmā cilvēkā, tas būtu viens. Otrs ir viss šīs te komunikācijas tonalitāte un lietas, ar ko tevi atpazīst. Nu, un tad, ja trešā lieta būtu jāpasaka, neviens jau nav atmetis to lietu, kas saucās nu, misija, vīzija vai zīmola solījums vai kas cits, bet kaut kādu nu, vismaz pāris teikumos vienā teikumā vai kaut kādā virzieniskā formātā pastāstīt, nu, uz kurien tad jūs galā ejat tā, nu, ideoloģiski, filozofiski, nu, tad tas arī palīdz ne tikai ar ārējām autoriem, bet iekšēji, kāda tad veidosies tā tava uzņēmuma kultūra, piemēram, domājot par produktu attīstību, kas tev piestāvēs vai nepiestāvēs, kādas kategorijas. Šajā gadījumā es nedomāju, ka tai vīzija, misija vai zīmola solījumam ir jābūt par kaut kādu pasaules glābšanu, jo, man liekas, tas arī ir mūsdienās šausmīgi pārspīlēts, jo pārāk daudz runā un uzsver un kāds šos te veiksmes stāsts tur zīmols, kas tur, nezinu, daļa no saviem ieņēmumiem velta tur kaut kādiem tur dabas vai sociālajiem vajadzībām vai tur, nezinu, tā kā iestājās par kaut kādu ideoloģiju vai tamlīdzīgi. Man liekas, ka vēl ar vienu ir pilnīgi ok, ka tu kā uzņēmums vienkārši gribi radīt labu produktu, nezinu, tur. Es gribu radīt super kvalitīvu limonādi, kas ir ļoti garšīga un laba. Un es negribu gatavot šo te limonādi, izglābt delfīnus. Es vienkārši gribu garšīgu limonādi, kas garšo cilvēkiem. Tas, kā tev mūsdienās, kā higiēna, ir jāievēro tas, ka ražojot limonādi, tu nepiesārņo vietā jau upi un, nezinu, tur nomaksā visus nodokļus un neiesaisties korupcijā. Nu, tas jau, man liekas, pēc noklusējuma ir. Bet to ne visiem uzņēmumiem ir nepieciešams to padarīt par kaut kādu savu centrālo ziņu, ka mēs tagad, tavs virsmērķis var būt arī, ka tu pats personīgi gribi dzīvot labi, nevis, ka tu gribi salabot pasaulē kādu netaisnību. Un tas lielais jautājums, protams, ir, kas ir tas, kas pietrūkst tiem vietējiem zīmoliem, lai viņi atrastu savu vietu pasaulē un lai kāds viņus sadzirdētu. Man liekas, ka šis būs arī tāds stāsts par to, ka tas ir jautājums par ilgtermiņu masu. Man liekas, ka pietrūkst pārliecības un pozitīvā ziņā nekaunības. Nevis liekties un kopēt kaut ko, kas ir tikai pasaules tendences, bet spēt vai pašiem veidot tendences, vai arī izmantot tās tendences, kas pasaulē ir aktuāls pa savam. Ja tu to dari vienatnē, tu vari nu, izskatīties dīvains, bet ja to pārstāv, teiksim, 1, 2, 3, 4, 5, 10 Latvijas zīmoli, kuru ambīcija ir iekarot nevis Latviju un pat ne Baltiju, bet plašāku reģionu, tad tas jau rada kaut kādu kustību. Tas arī rada iedrošinājumu citiem. Tas, kas piemīt nereti Latvijas zīmoliem, ir pieticība un kaut kāda pakļaušanās un pārāk liela fleksibilitāte pat reizēm pret ārējiem faktoriem. Tāpēc bieži vien ir tik ļoti atsveidzinoši satikties un parunāt ar cilvēkiem, vadītājiem, īpašniekiem, nezinu, no Printful, Madaras un daudziem citiem šādu tipu uzņēmumiem, kas pacēlušies jau tālāk nākamajā līmenī, bet tāpat laikā tik ļoti ir saglabājuši to iesaisti šeit uz vietas, nezinu, attīstot, pieņemsim, kaut kādu infrastruktūru konkrētā pilsētā vai atbalstot sociālās iniciatīvas šeit Latvijā un tā tālāk. Jūs jau tagad otro gadu veidojat divus pētījumus. Viens ir par vispār mārketinga vidas stādes noskaņojumu Latvijā un otrs ir par tendencēm, kas uz priekšu. Vai tu vari iedot tādas pāris jau savas ieskats no tā, ko tu jau esi no šiem diviem pētījumiem jau redzējis un sadzirdējis, kāds ir tas noskaņojums šobrīd Latvijā un Baltijā? Kas ir tās lietas, kam pievērst uzmanību nākamajā gadā?
Nu, mēs kā, tikko svaigi pabeidzās tas Latvijas marketinga vidas apskats, kur mēs aptaujājam uzņēmumu pusē, nu, klientu pusē, par marketingu atbildīgos cilvēkus. Un tur mēs jautājām vairākus jautājumus, drīz arī būs ārā tas atskaite. Nu, tas kopējais jautājums ir, kad no skaidrs, ka salīdzinot ar iepriekšējo gadu, tas, es teiktu tā, optimisms ir krities vai pesimisms ir pieaudzis, skatoties no kuras puses tu interpretē par to, kā tu redzi tos nākamos 12 mēnešus savam uzņēmumam. Bet, manuprāt, tas, kas ir interesanta iezīme, ka tā atbildes reakcija uz tā optimismu kritumu vai pesimismu pieaugumu ir nevis tas, ka mēs tagad vai sastingsim, nogriezīsim resursus marketingam un nogaidīsim, bet ka mēs centīsimies fleksibli reaģēt uz to, kas notiek, jo tās prioritātes, kuri vai investēt vai kādas kompetences attīstīt, parādās pētīt, analizēt, radīt jaunus produktus, skatīties uz jaunām auditorijām, skatīties uz jauniem eksporta tirgiem un tā tālāk, kad ir nevis tāda nolemtības sajūta vai kaut kas, ko es sajūtu, piemēram, 8. 9. Gadā, bet vainu ir nostrādājuši visas marketinga un biznesa konferences, kas saka, ka krīze ir iespēja, vai arī tiešām tā ir tāda biznesa patiesība, ko ir sajūta toši uzņēmumi, ka tajā brīdī, kad tev ir šis drauds, nezinu, potenciāla recesija, inflācija un tā tālāk, kad mums jābūt pietiekam fleksibliem, lai uz to reaģētu un ka patiesībā tur mēs arī varam atrast vērtību, nezinu, radot jaunas produktu tipus, variantus, ar to pašu marketingu vai dizainu ejot jaunos tirgos vai uzrunāt jaunas auditorijas. Tur, protams, ir ļoti daudz dažādas specifiskas tendences, kuras var arī apskatīties, soctīklos var atrast tos tendenču apskatus, bet man tāda interesanta moments šī gada sākumā, kad mēs apkopojam tendenci par šo gadu, bija par to, ka patiesībā tagad, kad rekur ir bijusi tur pandēmija, karš, nu, kā šķietam visi slikti un visiem vajadzētu būt drūmiem un bēdīgiem un tā tālāk, ka tieši pretēji, ka tas, ko cilvēki meklē, ir kaut kādu šo te pozitīvismu, spilgtumu, krāsainību. Un tas nenozīmē to, ka tu tā esi dzīves mēra laikā, bet ka tā ir vienkārši dabiska cilvēciska reakcija un ka patiesībā tas arī savā ziņā ir sava veida protests un cīņa pret to lielo, pelēko, autoritāro. Un ja mēs vēsturiski arī paskatāmies, nu, 60. Gadu beigas, 70. Gadi, tur naftas krīze, Vietnamas karš, stagnācija Padomju Savienībā, Afganistānas karš vēlāk, vai ne? Un kas tajā laikā notiek popkultūrā? Hippie, batika, disko. Un man liekas, ka tas arī tāds, nu, tad man liekas, kā atbildot, konsolidējot, nu, tāds novērojums viens, ko runā paši marketinga vadītāji, tad, jā, mēs redzam, ka būs izaicinājums, bet mēs esam gatavi cīnīties. Un mēs esam gatavi aktīvi darboties, skatoties, kā mēs varam īstenībā vairot vērtību. Ja tev šīs tēmas ir interesantas un vērtīgas, droši pieraksties tas Skeptic podcasts YouTube, Spotify, Instagram vai Apple podcasts platformās vai jebkur, kur tu klausies savus podcasts. Tu vari droši mums arī rakstīt uz hello@skeptic.com un kopā veidosim foršus un spēcīgus zīmolus.